Re, viss ēters ir te! Un cīņa ar jauno koronavīrusu ikdienu rada jaunus izaicinājumus, kas prasa līdz šim neizmantotus risinājumus. Viens no tādiem COVID-19 pacientu droša nogādāšana mājās pēc ārstēšanās stacionārā. Ne valsts, ne pašvaldības nav gatavs sniegt šādu palīdzību, tādēļ pacientiem atliek paļauties uz tuviniekiem un saviem spēkiem. Plašāks tās Ģirts Svirbulis. Šobrīd Latvijā stacionēti vairāk nekā 30 COVID-19 pacienti, vairums no viņiem Latvijas infektoloģijas centrā. Kad simptomi ir apārstēti, ārsts var ļaut pacientam turpināt ārstēšanos mājās, pašizolācijā uzturot attālinātu saskarsmi ar ģimenes ārstu. Taču kā nokļūt mājās? Sabiedriskajā transportā šie cilvēki nedrīkst braukt, jo nav vēl pilnībā pieveikuši vīrusu. Bet ne valsts, ne pašvaldības nav gatavs viņiem palīdzēt. Pacientus rīdziniekus šādos gadījumos mājās nogādā Rīgas Austrumu klīniskā universitātes slimnīca ar savu transportu. Ārpus Rīgas dzīvojošajiem, kuriem nav savu transporta, ar nokļūšanu mājās neviens īsti nepalīdz. Nu pat ar to saskārās arī kāds pacients no Carnikavas. Lūk, Panorāmas šoferītis mūs līdz Carnikavai atvizināja 20 minūšu laikā. Taču kādam COVID-19 pacientam vakar šis ceļš bija neiespējamā misija, jo atbildīgās iestādes nevarēja sadalīt, kurai no tām viņš būtu jātransportē mājās. Carnikavas novada domas priekšsādātāja Daiga Mieriņa stāsta, ka līdz šim pašvaldība regulāri ar savu transportu palīdzēja nokļūt mājās carnikaviešiem, kuriem pēc ārstēšanās Rīgā bija problēmas ar transportu. Taču jaunajos apstākļos to izdarīt ir sarežģītāk. Šajā gadījumā arī mēs būtu aizbraukuši pakaļ un faktiski nebūtu pat varbūt liekas problēmas, ja infektoloģijas centrs iedotu mums divus tērpus, aizsargtērpus, mēs būtu aizsūtījuši policiju, kur ir nodalījums, kur varētu to pacientu atsevišķi nodalīt, policistu uzvilkt aizsargtērpus un attiecīgi pēc tam šo mašīnu dezinficēt. Diemžēl viņi mums šādas aizsargtērpus nevarēja iedot. Carnikava pieteikusies aizsargtērpiem gan valsts iepirkuma programmā, gan mēģina tos iegādāties pati saviem spēkiem, taču piegādes esot aizkavējušās. Ar līdzīgām problēmām saskārušās arī citas Latvijas pašvaldības, piemēram, Alojas novada doma, kas arī nevarēja no infektoloģijas centra pārvest mājās kādu savu novadnieku. Latvijas pašvaldības savienības ieskatā valstī būtu jānodrošina vienota pacientu pārvedāšanas sistēma no galvenajām ārstēšanās vietām uz reģioniem. Pašvaldībām pašām transportu diez vai var atrast, manuprāt, runājot, ja tagad tāpat ēdināšana jānodrošina, ja jābrauc, ir jāved varbūt arī citās vietās, tas varētu būt sarežģīti. Bet šeit centralizēti slimnīca vieta, reģionālā slimnīca vieta, jautājums ir atrisināts. Jā, bet no kādiem līdzekļiem šie transportēšanas izdevumi tiktu apmaksāti? No valsts budžeta? Protams, tas ir valsts budžets un valsts jau to ir pateikusi, es domāju, ka te nav pat jautājums. Tiesa, vakar valdības preses konferencē veselības ministra Ilze Viņķele skarbi kritizēja pašvaldības par nespēju noorganizēt transportu saviem iedzīvotājiem. Ziniet, es te diezgan skarbi izteikšos, ja valstī ir jānāk pretī pašvaldībām pat tik ļoti, lai noorganizētu transportu, pie tā, ka es pieļauju pašvaldībām šobrīd varētu būt pietiekami daudz cilvēku, kuru saimnieciskā darbība ir apstājusies, tad jautājums ir, ko tad mēs no pašvaldībām vispār sagaidām. Valdības un pašvaldību pārstāvji vakar attālinātā sanāksmē vienojās. Tām pašvaldībām, kuras gatavas nodrošināt transportu, veselības ministrija sniegs atbalstu un rekomendācijas, kā to pareizāk un drošāk izdarīt. Pašvaldībām, kam nav tādas iespējas, palīdzēs satiksmes ministrija, iegādājoties transporta pakalpojumus no privātajiem pārvadātājiem vai nevalstiskajām organizācijām. Tikmēr pacienti no Carnikavas un Alojas aizbrauca mājās paši saviem spēkiem ar radinieku sarūpētām automašīnām. Ģirts Zvirbulis, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.